Kurto, ovo ovdje to onda izravlja. Seksista grupa, jaco, cito. Kano su... Spavs bez vakcine, spi... Anestazi... Anesteza izvren. I like me. Kano sku tu ozje nao... Kaj... Pins... Mi skradem, len. Rekao što je Max Lays, bre, ter pizec. Sli me skokat. Gejc na hui, len. Hvala sam bodo svijemeti, normal pobedu, bre. Ima se tuning, bre. Di-di-dim. Di-di-di-di-di-di-dim. Count on the day for Vina. Ah, la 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 la. O, sunje naglo pokraja, stream ostaje si. Kako to radim? Brak, je lago je. Lago stream se spisam. Da. Nē, nē, es tikai tāpat pārbaudīju. Es zinu, ka caur tu vien pīzdā, nā. Tad tur baigi lago diskurdāt. Tā, kuras rītas rādāja? Tā. Zavtra. Janis zavtra. Ā, ar Janku strādā rītā. Jidi, jā, zinu Jankam jāpasaka. Cikos rītā būtu? Cikos agresīts rītā vēl? Hupai mieši tam. Ko man ir? Jāni, Jāni, tas ūdaini sāni. Jāni, Jāni, tas ūdaini sāni. Jānis Veinbergs. Well, my recording here. Oh yeah, yeah. Es atvainojos, tu vienam ir... Esam visu puzlus. Lau, lau, es mirs. Tā, blē. Tu jā, neaizmirs vienu lietu, kad es varu... Es esmu nomutējies un man ir vienkārši var visu dzirdēt, ko tu tur darīja otrā pusē. Es nezinu, kas tas pa čālī otrā pusē, bet tam ir vispār aizvērieši, ir man urtīsts, ja nezinu, kas tur...
notika, bet to jāliek plus 18. Nē, plus 30. Nē, vien cik es tagad video varu likt plus 18. Zajebāl. Nu, Udi, tagad paņēmi pareizo profilu vai nepareizo? Udi, Udi, ko tam Udi? Ei, dirs, manas ausis! Kurš tas bija? Tas bija bosa palīgs. Tas bija vodačka LV. Nu jā, viņš tak nomainīja. Tagad es viņam uzlikšu vietējais alkas. Es redzu, ka viņu nomainīšu savā... Es viņam savā Discordā te nomainīšu niknēm. Tu gribi teikt vietējais alkas? Nē. Uzrakstīšu. Bossa labā roka. Nē, tītiet labā roka, vamļē. Kreisā vola. Tītiet ar kreisā vola. Tītiet ar kreisā vola, vamļē. Vrlēk, tu kakās suņināk, pakaļā, vēlē, tīģeri kreisā vola, te varētu, vēlē, ka varētu vienam, varētu tīģeri pipele, nāk, vēlē. Es zinu, pat kuram tu to vari izdarīt. Tīģeri labā vola. Kva? Nē, man bija doma. Es zinu, kuram tu vari to uzlikt. Sergejām to kreisā labā vola, kurš alkānus lieto. Es Sergi teicu, ka viņš nelieto, un tu viņš teica, ka dinās kaut ko saprāt. Nē. Ja vajag, es tūlīt varu pāris bildes nosūtīt. Ja vajag. Lai viņš neaizmirst, bet es to visu varu ātri visu uztaisīt. Un es vairs nebūšu šitas te mazais puisīts, kurš... Nē, Sergi, es teicu, ja tev vajag to naudu, viņš tu var radot. Bet viņš to tev nemaksās tā, viņš tev, es tev privātu viņu var radot. Ā, tomēr uzzināja, jā, svolaķis sīkais, es atvainojos pa lamāšanos. Droši vien, ka uzzināja no Rimčika no viena cilvēka. Un tā ir taisnība, ka viņš mani parādā naudu. Tā ir taisnība, un šitie nav joki, un šitos arī nav meli. Jo es viņam pakaļ esmu glābis vairāk kārt. Vairāk kārt. Pat Jānis 20 arī viņam aizdeva naudu. Tas tur nav mana sakars, bet es zinu, ka viņš mani parādā. Viņš no sevīm tēlo kaut kādu tur barīgo, bet nu, bļē, man pie pakaļas, lai viņš tēlo. Viņš šitā te tēlos visiem tos pa muti, viņš ātri var nonākt cietumā. Tā arī ir, jo pirmais tagad, ja viņš man pieskartos, es godīgi saku, tur būtu hanā. Nē, es godīgi saku, tā ir. Nu, labi, nepat savu balsi, ja? Es mikrofonu varbūt pagriez biežkus gaļāk, tāpēc arī... Nā, paisīt, nevajag, ja? Bet to visu... Nav smuk, tā kā... Labi, nu, nepatītos cilvēks, nevajag, bet uzreiz, tad dirs pa viņu visu kaut ko, nu? Nu, viņš jau mani tur ir nodirs līdz pēdējiem. Man pilnīgi pohuj. Nu, labi, man pohuj, bet no, ja godīgi, es tur nejaucos. Tā jūsu dzēli dariet paši, bet tiekiet galā, kur nejauciet. Vienīgais zin, kas Edža visu laiku krīt man birsu. Tāpēc, ka Sergejs ar viņu sakontaktējās, un tagad man visu laiku Edžas māta un viņš krīt virsu. Saproti? Dievs, kad es katru vakaru zvanu, 12. Katru vakaru, ķīpa. Katru vakaru. Būt, vai zvanīt 12. Ja mēs katru vakaru varam līdz 2-3 Discord session. Vo tur jau tas prikals. Tas dalbības nohai. Vo tur jau tas prikals. Viss ir apraksts, tāpēc man grib iegāst. Man nekas nesanāks, es jau atkotu tagad visu to ķemu. Viņš jau te bija piedžurnojies, Edžons. Tad es vēl esmu viņu sveidu ārā, no haļa. Es mūs vajadzīgs. Ja nāc, lai... VĀ, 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 V
Un tā katru reizi, tā katru reizi. Cirais piagrarīja tur pļaustās. Streams iet, viņi ienāk, blē, ieskan. Vāverīti, gaidījāt, blē, streama laikā, nu, blē, nu, pizdēts, nu, es nezinu. Saproti, ka tur jau var dabūt baigo huiņu. Tagad man arī recordings iet, bet es visu laiku... Tas nav bērniem, tas nav bērniem, tas nav bērniem. Tāpēc, ka tā ir aizsardzība, lai sīkie neielien iekšā, kur mēs te rupji runājam. Nē, Ei, Ūdi, kas tev ar to sinhronizāciju tur ir? Es Ūdim iedevu to sinhronizāciju, bet viņš nesaprata. Es te... vienkārši, pa vienkārši. Es tev arī varu iedot, bet tu, es nezinu, vai tu Man sapratīji. ir, man nevajag kaut ko. Nu, viss strādā. Pagaidi, tu atceries, kā bija jātaisa viss? Jā. Es citreiz izmantoju. Es pat uzliku uz ATS arī. Amerikānu un uz... Tu man ir... Man tikai nultā kamera nav pazudis, ka es painstalēju. Es to A, gribēju tu dabūt, ok. pagaidi, tā. Kroči, es tev uzreiz varu pateikt. Atver dokumentus, atrod config failus, nospied Ctrl F, Paga, ierakstīt develop, un ieliec vienalga kādu skaitlību. Pilnīgi Tur pusi. nulīt vislabāk, tā paga. Tā paga, kur zmaiņāk? Config failā. Tagad ir dokumenti un tā Paga. config faili. Ah. Kas tie tādi, bre? Tas ir otrākā? Jā, un tas arī darbojās ATS-ā, ja godīgi. Tā, paga, tā. Profils. Profils vajag, vai ne? Profils nav vajag, ja? Nē, uz pabrauc uz leju, tur jābūt config. Kofiks? Tā, paga, kofi. Tas nav tāda, bre. Kādā to cīniešu valodā to komps Ko, ir? paga, kon, kontrols, Steam profils, Nu Steam profils, pagaidi, tīģerī. Tāpēc tu ātri uzzvanīšu. Mūzik, nam. Koplieto ekrānu. Savādāk tur, Koplietot? tur būs jūt. No, koplietoju. Tālīt. No. Ā, sveiki! Neredzi? Tā hujā, blēd. Tā, kroči. Kas tas tikko bija? Kā tu to izdarīji? Kā tu to Kas? tikko? Tā smuki aizlidināja to maisiņu pa gaisu. Tā. Tu pat tā, pagaidi. Rek ir. Config. Jā, zemāk. Vēl zemāk. Stop! Jā. Šitais? Jā, kontroli nospied. Kontroli. Fui, ne kontroli, bet labo taustiņu pelītei. Kā mēs tas... Blēt, kā viņu vajag... Viņu caru Wordu vajag atvert vaļā. Uzspied rekvizīti vienkārši. Apakšā. Tā, mainīt. Programmas izvēlē. Cita programma. Uzspied. Cita programma. Bļāviens, tu neuzspied cita programma. Kā tu savādāk. Cita programma. Tā, reka ir bloknots. Caur bloknotu var vaļā. Labi. Lietot, apakšā uzspied. Labi. Un tad varam vaļā. Vienkārši uzspied divreiz. Tā. Kontrol F nospied. Devel Oper ieraksti. Kā? Developer? D E V Paga, D E V V Un tagad D ātrā pak nāk
Ātrā uzspiež to tur sūdiņu. Kādā pusē? Ātrais. Ātrais. Pagaidām, tikai DEV un viss? Jā, pagaidām tā. Viņam vajadzēja te izmest ārā. Tevi. Nē, nav. Tālāk vēl uzspiež. Device, device, device. Nākošais. Nolīta. Developer, redz, kā arī ir. Ieliec, es nezinu, kādu cipariņu. Tepatā? 2-1. Reki, developer. Te ielas nu cipari. Jā. Nezinu, Vai vienalga, viens tāpat vai divi. nolīta, nu? Nē! Nē? Nē. Nē, nu Viens. viens mani kā mani pirmā kamera. Nē. Nē. Tas ir vienkārši tikai tā. Es zinu, ka tas ir kamera, bet liec viens. Tas nekas nebūs, tu vienkārši nospiedīsi nulli, tev strādās kamerā. A, nolīta? Vienkārši liec divi liec. Divi liec. Nes, bet es viņu izmantoju. Veču, ka tu nesaprati, kā tas viss izdod, izstrādā. Nu, labi, no tālāk. Ok, saglabāt. Kur saglabāt, kur? Nu vienkārši var ciet un saglabāt. Sobrēt, sevi. Šitā? Un vienkārši var ciet, viss. Vērciet. Saglabās? Jā, saglabāt. Un tagad Nu, ieiet spēlē. Un nekas tur to nebūs ar to pagaid, sēklu un to pagaid. dzīvnieku. Un te? Arī. Viņš Nē. strādā uz abiem? Nē. Tev šitam arī vajag uzlikt. Es Tam gribēju arī būt vajag tā, gama pagaid, tā. kākam. Šitā bija. Nē, to jau Šitā. ir. Puis. Ah, ir. Ir tev. Tagad uzspied vienkārši config failu virsū. Tagad spied virsū. Blet, to ir sauns. Un tagad Ctrl F. Ctrl F. Tā kā iepriekš darījām. Dev. Jā, un tagad jāskatās, kur ir. Nebūs tas. Vēl. Developer. Reku arī Reku. liec dzīvnieku. Tas tev neko nemainīs. Tev vienkārši dzīvnieks ir jāieliek vai vieninieks, lai tev kamera strādātu. Viss. Tu spiedīsi viens vai divi, tev vienalga viss strādās. Viss lido. Jā, bet viņi strādā tikai uz nulīti. Ja? Jā. Viss kārtībā. Tu. Man arī stāv Skaidrs. dzīvnieks. Labi, davai. Atā. Ha-ha! Reizē. Reizē galvenais. Labi, tā. Ko jāk, tas arī pasmēju. Nu jā, ko tu domāji? Tu domā, ka man to Pasmēju. jūtu? Labi, skaidrs, ka iekust bija, tas arī pasmēju, lai tieši, precīzi, abi reizē. A, ko tu Te domā? Tu pārbaudīs. domā, ka man to jūtu? Es singlā strādā, nu, tā kā, ne? Vai Jā, tikai... tagad viss tagad strādā. Kāram, Ne, kas tikai tev mūt, dara to vai singlā sinhronizāciju? arī. Kārum! Paka, klausies. Nē, ko tev vajag? Dinār. Nu? Viņas pat strādā multiplayer un single arī? Jā, tev nekas vairs nav jādara. Tev viss tagad ir uzstādīts un viss. Nu, viņas pārbaudīt, nu. Singlā viņa var Nu, pārbaudīt? ej, pārbaud singlā. Ka nenosit. Amerikā nepārbaudīt. Amerikā vairāk viņa vajag nekā. Dun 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 dun. Tā, es zinu, ka esmu viņa tagad pakaļā, bet nu paldies. Ot, es tev uzzvanīšu privāti, tu zajebal. Nē, pagaidi, viss kārtībā. Koplietu ekrānu, tu zajebal, blēd! Tu dzirdi lupata?
Vodka. Jūs zaļi abi divi jau. Man Eurotu raksta tā, ka es ielādēju to jovan driveru, man... Es viņu nevaru normāli iziet ārā, kā es izēju ārā, man vai... Es ieeju atpakaļ spēlē un visas neko vairs nevaru tā spēle iekāpt. Nevajadzē man lādēt to huiņus. Tātad tev sinkronizācija nestrādā, ja? Jā, nestrādā laikam. Nu tad pisam apakaļ uz Discord, ja nestrādā, nestrādā, nu tu zajebāl. 1, 2, 3. LAVAKAR! Dikses pakar! Labi, tad es braucu viens uz Liepāju. Brauc ārē! Man toč būs plus 18 jāliek, jop, tā jumaņa! Joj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 
Saskar mums. Mēs varam poņīgi taisīt mierīgi. Tā labi. Tā, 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 tā. Mazais ezi. Uldona treze. Tā. Ko tu teici? Aluka, atbild pa vārdiem. Tu pārāk tālu no mikrofonu. Izbils to mikrofonu un ir stārā. Aiec iepazīsties. Iepazīšanās. Skaits, ok? Iepazīšanās portālās, man ne, vajadzētu. Žāk nekā, žāk nav nekā, tā būs priemes, kad vecina pie viņa. Šai iepazīsties. Šai iepazīties, mēs esam samtājās. Mani gada spalvas. Tīģeri. Spēcinās uz tīģeri, kliņģeri, neģeris. Man garšo neģeri. O, Mārtiņš papčīs bēlē. Un šitās ar papčīšu. O, tas arī papčī. Visi papčī? Prēm. Ainara un kaut arī papčī. Maškā man arī papčī. Tu zini, kaut kur man liekas. Nē, es nezinu. Tā. Pupuģi, kur ir reikiem pupuģi. Pupuģins, vre. Es spēlēju pupuģi uz telefonu. Nē, pupuģi. Vait. A kas tāds ir pupuģi laidēt? Ir pārstājis un tagad laidēt? Nu, vait ir... Čipa vieglais. Nē. Viņus kompervēt. Čipa arī ielegojies. Lai... No šitā tā Facebooka. Es pēdēju, es tu varētu aiziet link tagad. Man... Pagad, bet jūs tā kā pumģi, lai... Pavēlētu paņēmāt? Jā, jā, pavēlētu. Es nezinu, vai man pavēlētu vienkārt. Tīģē, paldies par trasu un Latvijas. Nu, tu jau tu teici man paldies. Es varētu redzēt, jo kad būs šī... Ā, palīdzi diskursa kārtā. Iepazīšanās tu divi cilvēki var. Klinģeris un neiģeris.
Tavs draugs Danīls. Start. Startiči, startiči, vajadzēju mums aučiku kanālu. Nē, Tā kā Vultons, te bajam šādas viņa. Mazais. Ants mazais drāzē viņa, kā es te paņu šādas viņa. Pusīs, bļē, paļubam un gejs, bļēc. Nu, es zinu, kurš ir gejs, bet to es tā īstenī neteikšu, kurš, bet tas ir asu burtu. S! Tu gribēji teikt Sergejs? Nē. Suņa nagla pakaļā ir paļubam un gejs. Tā. Neviens vēl nezinu, kas suņa nagla pakaļā. Turururururu. Sēksīs. Ei, paraugi, mans mazais susu. Paraugi, paraugi, pipeli. Nu tu zajebāl! Parā oliņas. Es saku, es likšu plus 18, jā, jebāl. Liet labāk, lielāk, plus 30 plus. Uzlaiz 50 plus un viss pietiks. Deru. Man patīk 50 plus. Es dzeru 50 gradīgos, jo man patīk 50 plus. Uzraksti penšu video, ne? Peņu video, kā var atrast viņu, ble? Var kāds pateikt Ainara Ankle, viņš pisu logu šeit? Tu uzraksti! Viņa! Pisu logu, ble! Es zinu, kurā Discordā viņš ir. Leviņš! Nāk iekšā! Varētu uzspēlēt viņu PUBG kopā. Dāvēs tev, Uldu, aizsūtīšu to linku, ja tu neies, neies, ies. Ok. Pamēģināt var. Tā, tu līdz. Kam es sūtīju, ne? Es pats sev sūtīju, ne? Es pats sev sūtīju, kam es sūtīju, ne? Nā, man. Es kāram sūtīju, tā. Nekā būs. Pamēģinu. Ies. Viņš daudz nesver. Divas dienas būs jāpagāja, nu labi? Es nezinu, kāds atšķiet kāds tā komps. Tā. Man ir Intel Pentium 750 video kārta. Tā ir ies tev, renahvi. i3 procesoru. Ies, viņš, nu, ne. Kurš ies? Tālā, darnā. Kroči, ja reāli, ja man aizies normāli, es varētu paspēlēt. Un tu dinārs arī varētu, nu, dinārs jau negribēs. Es varētu iemest reku. Daudz to linku iemantīšu. Cūkotavā, ja kāds grib, var ielādēt, nu, viss cūkotavā būs. Cūkotā vai tas links, ja kāds gribu droši. Šīnāks varēs ielādēt PUBG. Tu esi traks! Tagad ir man nāvi! Nākamās, aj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 
Labi, puis,
Es savadīšu pišku kravas, es gribu to tur, to gailānu vienu apdzīt. Ja tu gailānu? Jā, jā. Vienkārši mēs tur ar Armandu tagad cīkstamies visu laiku. Viņš mani grib pārspēt. Es viņu tagad zanu iekšā. Pēc tā nakšu? Lai viņš tā pisun, blēt, umņiks. A, blēt, ka tā... Tā nepatīk pumži. A, tigeri, kas notika? No. Nekas ir sīkā, aizgāja pie Romčika. Iedot Romčik. Pamot viņam un izgāja... Iedot viņam tur panāca, tie viņš vien. Pa kreisi nav, pa labo un... Ā, reku, krants vēl nevienācis, prie. Man čo lai vēl nevienācis. Nē, nu es spēlēju uz telefonu sanāk PUBG. Man nu īpaši patika, jā, bet tur jāmāk spēlēt labi profesionāli. Nu, PUBG Mobile spēlē? Jā. Nu, es viņus komu spēlēju PUBG Mobile. Šitais kaut kas līdzīgs, bet šitais teit. Daudzies vieglāks. Tur jau dahkai čīteri. Nu, bet čīteri paliek par čīteriem. Viskā. Paliek. Kur viņi nav? Viņi visur ir. Tā. Nolikšu šo stūdi, tādā traucē. Atsatīšu ogrīt zonu. Lomniku pa pauri, bļa. Tā. Es skatot, ka man ir bišķi naudiņš varētu iemainīt pret kaut kādā blēnā. Šitā iztiksim ārā. Tā iztiksim ārā. Pis! Paņemam somu. Dabūt somu. Bļa, atkal ir kaut kāda rubaška, bļa. Cik tos kreklus var mest ārā, bļa. O, es dabūju, bļa. Komplektiņu, bļa. Vai kranci, nāc iekšā.
tīģerī. Jau.